lielo dalībnieku skaitu, kad mēs vienojamies uzreiz par noteikumiem, izslēdzam visus savus mikrofonus un video slēgsim iekšā tikai tas konferences dalībnieks, kas runā. Pēc tam, kad mēs tie, kas ir preses dalībnieki, konferences būsim snieguši informāciju, tad dosim vārdu medijiem. Un kā jau preses konferencēs jums ir pieredze, celsim rociņu, es došu vārdu, un tad pa vienam jūs pasakiet, stādieties priekšā, ko jūs pārstāvat, kuram konferences dalībniekam ir jautājums, un mēģināsim uz visiem atbildēt. Tad sāksim vēstniekošanas nozares preses konferenci. Saistībā ar valdības noteikto liegumu nozarei strādā. Preses konferences dalībnieki ir Renāta Reinsone, Latvijas kosmētiķa un kosmetologa asociācijas prezidente, Viktorija Jarkina, zvērināta advokāte, kas pārstāvies nozara tiesību sargājušās instancēs, un es Sabīna Ulberta, Latvijas kosmētiķa speciālista asociācijas prezidente. Galvenais šodienas mērķis, kāpēc mēs sasaucām šo preses konferenci, ir parādīt reālo situāciju, kādā atrodas nozara, skaistnikošanas speciālistu, kas ir epidemioloģiski visdrošākā nozara, ja mēs skatāmies no pakalpojumu sniedzēju viedokļa. Un ja nozars darbības slēgšanas mērķis novembrī bija samazināt inficēšanās gadījumu skaitu valstī ar COVID-19 un uzlabot epidemioloģisko situāciju, tad šobrīd gan sabiedrība, gan valdība redz, ka šis mērķis nav sasniegts. Un ministra kabineta, ministra prezidents Krišāns Kariņš ir atzins, ka līdzinējie ierobežojumi nesniedz rezultātu, un tāpēc ir jāmaina šie ierobežojumi un situācija. Līdz ar šo mēs vēlamies aicināt ministru prezidentu Krišānu Kariņu atzīt, ka valdība ir pieņēmusi nepamatot lēmumu attiecībā uz skaistnieku nozari, kas ir nesamērīgs, un atzīt, ka nav pamatojuma turpmākai nozares dīkstāvē. Jo vienīgais rezultāts, kas ir sasniegts turot šo nozari pilnīgā dīkstāvē, ir nozars cilvēku, kas ir 90% sievietes, slīkšana, nabadzības un parādu slogā. Nozari tiešām pateicīgi iekšlietu ministram Sandim Ģirdenam, kurš reaģēja jau novembrī un iestājās par situācijas nesamērīgumu pret citām nozarēm un iestājās par mūsu tiesībām cenšoties un dzīvi. Tāpat finanšu ministrs Jānis Reiris pamanīja, janvārī, kad nozars cilvēks nesasniedz valstī noteiktais atbalsta lielums un strauji tika mainīt šī nosacījuma kritērija, lai atbalsts tika palielināts līdz 500 eiro un tas sasniegtu gandrīz visus cilvēkus. Gribam iedrošināt ar ekonomikas ministru Vitenbergu kungu, kurš saņemot pagājušā nedēļa uzdevumu lēmt par šo nozari, atzina publiskajā vidē, kad pakalpojums jaut ir sniegt, ir jāatļauj visai nozarēm, visiem speciālistiem. Taču tā kā veselības ministrs Daniels Pauļots publiskajā vidē ir paudis, kad viņš neredz nekādu pamatojumu, kāpēc varētu tikt mainīti pašreiz valstī esošie ierobežojumi, taču tajā pašā laikā viņš atzīst, kad ir jārod risinājums, lai tiktu nodrošināts cilvēku pamatvajadzības, tad mūsu nozara piedāvā valdībai divas iespējas. Mēs aicinām rītdienas ministra kabineta sēdē. Ministrs būtu drosmīgiem un atspēja atzīt, ka līdzinējais lēmums aizliegt skaistnieku nozarei strādāt ir bijis pārsteidzīgs un nav attaisnojis cerības samazināt inficēšanās gadījumus ar COVID-19 Latvijā. Un tāpēc mēs uzskatām, ka ir jāatļauj visai nozarei strādāt, ievērojot stingri noteikti epidemioloģiskos ierobežojumus, kuras nozare ir izstrādājusi jau martā un papildinājusi novembrī nosacījums, pie kādiem ir iespējams sniegt epidemioloģiski drošu pakalpojumu.
Taču, ja gadījumā tomēr ministra prezidents Krišāns Kariņš uzskata, ka jāļauj strādāt tikai dažiem speciālistiem nozarē, proti, kuri sniedz pakalpojums, kas ministra kabinetam ir saprotamā, tad pārējiem nozares pārstāvjiem nekavējoties ir jāmaina Dīkstāvs atbalsta apjoms no šobrīd esošajiem minimālajiem 500 eiro uz 1200, lai tiktu dot iespēja cilvēkiem atrisināt pamatvajadzības. Kāpēc mēs runājam tieši par šādu summu? Es parādīšu reālu situāciju slaidu veidā, lai nu tā, ka tikai es runāju. Mirklīti jāliet, es tulītās uzlikšu prezentācijas ceru. Maz mirklīt. Tātad šobrīd jūs redzat slaidu, kurā ir atspoguļota pašreizējā situācija. Tātad pašreizējā situācijā skaistumkopšanas nozarē strādā 90% sievietes. Tas, kas šobrīd, ko valdība piedāvā, mums ir 500 eiro Dīkstāvs pabalsts, ko saņem vairāk par 500 eiro un nesaņem lielākā daļa no nozarē strādājušajiem speciālistiem. Plus, ir iespēja saņemt 50 eiro par apgādību aizstošu bērnu. Nozars cilvēkiem ir pilnībā aizliegts strādāt, un mūsu pakalpojums nav iespējams sniegt attālinātā veidā. Kā arī mums nav tiesības ne uz kādiem citiem Dīkstāvs atbalsta mehānismiem, kā piemēram, kā valstī šobrīd ir noteikts, ka ir tiesības ģimenei vai vecākam, kurš viens audzina bērns, saņem atbalstu bērnu izglītības nodrošināšanā. Mums šādas iespējas nav, jo šajos kritērijos ir noteikts, ka vienam cilvēkam pienākās viens pabalsts. Kāpēc mēs runājam, ka šim pabalstam ir jābūt savādākā summā? Mēs šeit redzam pamata vajadzības, kādas ir ikvienam cilvēkam mūsu valstī, lai būtu cieņpilna dzīve. Un, ja mēs nerunājam par uzņēmēju darbību, ja mēs nerunājam par savu profesionālo darbību, tad pamata vajadzības ir pārtika, mājoklis, transports, tāpat izglītība. Nu, mūsu valstī, es domāju, visiem izskars, ka tas ir kā minimums 500 eiro uz vienu ģimenes locekli, bet mūsu nozarē nāk klāt arī šīs te specifiskās izmaksas, telpu īres, kas ir ilgtermiņu īres līgumu, jo šie cilvēki ir plānojuši strādāt ilgtermiņā. Kā arī, protams, kredītu saistības līzingi un viss ar profesionālo darbību saistītie izdevumi. Lai būtu varbūt pamatotāk vai saprotamāk šīs summas un šīs pamatvajadzības, par kurām runāju es, es gribu parādīt publisku pieejamus datus, tikai vienu slaidu, kas mūsu valstī strādājošiem saimnes deputātiem nāk klāt kā kompensācija par transporta izdevumiem pie algas. 20. gada decembrī veicot attālinātu darbu ārkārtas situācijas apstākļos. Un kā mēs redzam, šīs summas krietni pārsniedz Dīkstāvs atbalstu, kas ir pašreiz pieejams cilvēkiem skaistumkopšanas nozarē, ar kuriem viņiem ir jāpietiek pilnīgi visai sadzīvai un viens tēriņi. Un vēlreiz tātad šeit ir šis mūsu piedāvājums valdībai. Situācijā, ja mums tiek turpināts liegums strādāt līdz aprīlim, mēs neredzam citu iespēju, kā lūgt mainīt šo Dīkstāvs atbalstu summu uz 1200 eiro mēnesī plus 100 eiro par katru apgādību esošu bērnu, lai nodrošinātu pamata vajadzības nozarē esošajiem cilvēkiem. Tagad es došu vārdu Latvijas kosmētiķu un kosmetologu asociācijas prezidentei Renātei Rensonai, kas paturpinās man teikto. Un
Pēc tam, ja radīsies jautājumi par šo, ko teicu es, tad mēs atbildēsim pēc tam vēlāk. Lūdzu, Renāta, nu, Renāta var slēpties klāt un paturpināt mani. Labdien! Vēlos visiem pateikt paldies, kuri ir šodien atraduši laiku, lai mūsu uzklausītu. Un varbūt to savu sakāmo gribētu teikt ar tādiem ļoti skarbiem vārdiem, ko teica savulaik ir Platons. Nu, sots par pilsonisku pasivitāti ir ļaundarvara. Un kāpēc mēs šobrīd šeit esam? Jo neko nedarot, arī rodas šī netaisnība. Vairāk kārt, nu jau gribētos teikt, gan drīz 4 mēnešu garumā mēs kopā ar Latvijas skaistumkopšanas asociāciju, Latvijas kosmētiķu un kosmetologu asociāciju dienu no dienas mēģinam sabiedrībai, mēdījiem stāstīt par to, cik nozīmīgi ir šie mūsu pakalpojumi. Un vairāk vai mazāk esam secinājuši, ka tie, kuri lem par nozari atļaut vai neatļaut šī nozarei sniegt pakalpojumus, neizprot šo nozaru specifiku. Kā jau Sabīne minēja, mēs esam runājuši vairāk kārt ar dažādām valsts pārvaldē esošām amatpersonām. Paldies viennozīmīgi iekšlietu ministram Sandrim Girķēnam, kurš bija viens no pirmajiem, kas uzklausīja, tāpat arī finanšu ministram Jānim Reiram, kurš ļoti operatīvi, mēs satikāmies tādā zīmīgā datumā 13. janvārī, runājām par šo atbalstu un praktiski nedēļas laikā šī problēma tika atrisināta un kompensācija īslaicīgai divstāvei tika atrasta. Savukārt nozari, kuras pakļautībā mēs esam veselības ministrija, jā, tātad mūs nekādā gadījumā nesaprot un nemēģina uzklausīt, jo gribētos teikt par to liecina atbildīgo amatpersonu publiskie izteikumi. Ja veselības ministrs publiskā telpā var paziņot, ka skaistumkopšanas pakalpojumi, ja frizieru pakalpojumi mežā ir okei, tad gribētu šeit atzīmēt, ka jau tiek pārkāpts pats galvenais, pats būtiskākais noteikums, uz ko mēs savā ikdienas praksē balstamies, tie ir šie epidemioloģiskie noteikumi. Bez tam, ja mēs runājam par šīm sarunām, nepārtraukti tiek veidotas darba grupas, kuras mēģina atkal un atkal griezties pie vieniem un tiem pašiem, pie vienām un tām pašām problēmām, respektīvi izstrādāt drošas apkalpošanas kritērijas, drošas apkalpošanas noteikumus, kurus, kā jau Sabīne minēja, mēs izstrādājām pavasarī. Un šobrīd, kad ministru prezidents Krišāns Kariņš 29. Janvārī paziņoja par šo kritēriju atkārtotu izstrādāšanu kopā ar veselības ministriju, gribētos teikt, ir jau pagājis gana ilgs laiks, šodien ir 15. Februārs, nekāda risinājuma nav. Un, kā jau Sabīne minēja, es ļoti ceru uz ekonomikas ministrijas sapratni, izpratni, un kā jau arī publiskajā telpā gan Krišāns Kariņš, ministra prezidents, gan arī ekonomikas ministrs Jānis Vitenbergs ir minējis, ka vai nu nozara strādā kopumā, vai nestrādā neviens. Tas būtu jāņem vērā, jo šobrīd arī Sabīne minēja, ka pieņemtie noteikumi ir pretrunīgi. Pieņemtie noteikumi ir neviennozīmīgi, nevienlīdzīgi un nekādā gadījumā nav balstīti ne uz ekonomiskiem aspektiem, ne uz epidemiologu ieteikumiem. Jo, kāpēc es to varu apgalvot? Ja viņi strādātu, tad saslimstība katrā ziņā nevis pieaugtu, bet tieši pretēji samazinātos. Arī starp citu Satversmes tiesas tiesnese ir minējusi Sanita Osipova, ka iedzīvotāju brīvības ierobežojumi ir jāizsver. Un ja mēs dzīvojam demokrātiskā valstī, tad valstī varbūt nevajadzētu kļūt par tādu kā aizbildni cilvēkiem, kas zina labāk, kā viņam izdot savu naudu vai savu brīvo laiku un jāļauj pašiem uzņemties atbildību gan par sevi, gan par savu veselību un gribētos teikt arī par veselību, par sabiedrības veselību kopumā. Runājot par ekonomiskiem aspektiem, gribās minēt to, ka uz doto brīdi šie pieņemtie ierobežojumi nekādā gadījumā nav vērsti uz ekonomiskiem aspektiem. Ja mēs paskatāmies kaimiņu valstis, es varbūt ar palūgt Sabīnai slaidu,
Mums nav jāmeklē tālu. Nepārtraukti mūsu valdība balstās uz valsti, tādu kā Vācija, un tiek minēts, lūk, arī Vācijā šie skaistumkopšanas pakalpojumi ir aizliegti, bet mēs varam paskatīties, kas notiek tepat mums blakus. Jā, tātad Igaunija. Igaunijā neuzmirkli nav aizliegt skaistumkopšanas pakalpojumi. Jā, tātad šie pakalpojumi ir atļauti sniegt. Lietuva. Lietuvā pakalpojums aizliedza sniegt tikai 21. Decembrī, un no šodienas šie pakalpojumi ir jau atjaunoti. Jā, tātad gan frizieru pakalpojumi, gan arī skaistumkopšanas pakalpojumi. Vēl pie šādām valstīm mēs varam minēt Francijas. Francijā arī skaistumkopšanas pakalpojumi tika aizliegti pavasarī uz 8 nedēļām un 11. Maijā tie tika atjaunoti un līdz šim brīdim nav slēgti, neskatoties uz to, kā mēs visi zinām, Francijā saslimstība ir ļoti augstā līmenī, neskatoties uz to, ka tur ir šīs komendantu stundas, jā, tātad skaistumkopšanas pakalpojumi ir atļauti. Un, nu, pat arī Austrija, jā, tātad ir pieņēmusi, ka sākot ar 11. Februāru frizieriem un skaistumkopšanas pakalpojumiem ir dots zaļā gaisma, un viņš šos pakalpojumus drīkst sniegt. Kāpēc atsevišķas valsts lemj par šādu soli? Jo, kā mēs zinām, arī Austrijā saslimstība nebūtu nav tik zemā līmenī, tāpat arī Lietuvā, un es jau kā minēju arī Franciju, un tepat blakus, starp citu arī Igaunijā, viņiem galvenais ir šis ekonomiskais aspekts. Viņi ļoti labi saprot, ka pandēmija kaut kad beigsies. Vai nu, ja viņa nebeigsies, mums būs jāiet mācis ar šo sadzīvot, bet nekādā gadījumā tas nedrīkst. Jā, tātad ekonomiku attiecībā iebragāt ekonomiku, un ja mēs runājam par skaistumkopšanu, tad nepārtraukti jau tiek minēts tikai un vienīgi pakalpojums, bet mēs nedrīkstam aizmirst, ka tā ir vesela industrija, kas apkalpo šos skaistumkopšanas pakalpojumus. Tie ir kosmētisko līdzekļu tirgotāji, vairumu tirgotāji, tie ir dažādu palīgu materiālu tirgotāji, kas piedāvā skaistuma kopšanas pakalpojumu sniedzējiem šos palīgu materiālus. Tās ir medicīnas ierīces, kuras arī tiek tirgotas, lai nodrošinātu šos skaistumkopšanas pakalpojumus. Jā, tātad tā ir vesela industrija, kurai tiek pārvilkta liela trekna svītra. Bez tam, ja mēs runājam par ekonomiku, arī uz doto brīdi šis tirgus daļēji tiek kropļots, jo ar saviem lēmumiem, ministra kabineta noteikumiem, kuros ir teikts, ka sākot jau no 21. decembra ir aizliegti skaistumkopšanas pakalpojumi neatkarīgi no tā, kur tiek tiesniegti. Uz doto brīdi šie pakalpojumi tiek sniegti ārstniecības iestādēs, respektīvi ārstniecības iestādes apiet šos noteikumus un turpina šos pašus pakalpojumus sniegt, saucot tos dažādos vārdos. Jā, tātad, jebkurā gadījumā šādā veidā tiek pārkāpta konkurence, tiek kropļots tirgus, un jebkurā gadījumā tajā brīdī, kad mēs atkal būsim, vai mums būs iespēja atgriezties darbā, jā, tātad šī konkurence jau praktiski nebūs viennozīmīga. Ja runājam par to, kāpēc skaistumkopšanas pakalpojumi ir nepieciešami, es gribētu teikt, ka neviens no jums noteikti arī klātesošajiem nevarētu teikt, ka viņš bez šiem pakalpojumiem var iztikt. Un ja šobrīd tiek minēts, ka tiks atļauts skaistumkopšanas pakalpojumi, tas ir higiēnas pakalpojumi. Es gribētu visiem atzīmēt, ka arī tiem, kuri spriež par šo skaistumkopšanas pakalpojumu atjaunošanu, ka higiēnas pakalpojumi nav skaistumkopšanas pakalpojumi. Tie ir sociālie pakalpojumi, un sociālie pakalpojumi, respektīvi, nav pielīdzināmi skaistumkopšanas pakalpojumiem, jo tīri mati, varbūt arī gari mati, un matus var izmazgāt jebkurš cilvēks mājās, tieši tāpat kā savulaik veselības ministra Ilze Viņķele teica, nagus var nogriezt mājās jebkurš. Uz doto brīdi, ja mēs runājam par šiem higiēnas pakalpojumiem, te gribētos pieminēt, ka galvenokārt tiek virzīts sabiedrības spiediens pēc šiem aktuālajiem skaistumkopšanas pakalpojumiem, un viņi tad kaut kādā veidā tiek mēģināt nosaukt par šiem higiēnas pakalpojumiem.
Bet mēs nedrīkstam aizmirst, ka skaistumkopšanā strādā ne tikai frizieris, skaistumkopšanā strādā ne tikai manikīra, pedikīra, skaistumkopšanā strādā arī kosmētiķis, skaistumkopšanas speciālisti kosmetoloģijā, kas ir ārstniecības personas, respektīvi ārstniecības personas, kas pakļaujas gan ārstniecības likumam, gan epidemioloģiskās drošības likumam. Un tajā brīdī, kad veselības ministrija izvērtē šos drošas apkalpošanas kritērijus, viņa aizmirst to, ka šo pakalpojumu sniegšanā tiek iesaistīts ārstniecības personas. Viņa aizmirst to, kas tad patiesībā ir drošs pakalpojums. Viņa aizmirst, ka svarīgi ir gan profesionalitāte, gan zināšanas, gan higiēnas ievērošana, ka svarīgi pakalpojumu sniegšanā ir kvalitatīvi instrumenti higiēnas prasībām atbilstoši satrīkot stelps un pati skaistumkopšanas sniegšana. Runājot par to, kāpēc šie skaistumkopšanas pakalpojumi ir nepieciešami, gribas atzīmēt, ka skaistumkopšana ar veselību praktiski stāv līdzās. Uz doto brīdi, īpaši mūsdienās, ja mēs runājam, nav iespējams atšķirt, kur beidzas skaistumkopšana un kur sāks veselība, jeb otrādi. Mēs nedrīkstam aizmirst, ka kosmētiskie sejas un ķermeņa kopšanas pakalpojumi patiesībā ir preventīvi, jeb profilaktiski pasākumi nopietnu saslimšanu novēršanai. Respektīvi, tie novērš dažādas akūtu stāvokļus, lai tie nepāriet nopietnos ilgstoši ārstējamos hroniskos stāvokļos. Šeit saprotamā valodā gribu salīdzināt visiem labi zināmo, jo, kā jau es minēju, ne vienmēr tie cilvēki, kas lemj par mūsu nozars darbības atjaunošanu vai aizliekšanu, īsti izproto mūsu nozaru un mēģināšu salīdzināt ar daudz ko saprotamāk. Piemēram, zobārsta pakalpojums un zobu higiēnista pakalpojums. Ja cilvēks regulāri neapmeklē zobu higiēnista pakalpojums, viņam, protams, zobu stāvoklis pasliktinās, kā rezultātā ir iespējams karies vai pat zobu, nu kā lai saka, zaudēšana. Tāpat laikā, ja mēs runājam par skaistumkopšanu, gribu pieminēt skaistumkopšanas pakalpojumu kosmetoloģijā, ir ļoti līdzīgi. Jā, tā tad var būt īpaši šobrīd, kad ir tā saucamā masku nēsāšana, sejas aizsargu masku nēsāšana, ir palielinājies to pacientu skaits, kuriem ir dažādas sejasādas problēmas. Tā saucamais dermatīts, periorālais dermatīts, jā, tātad, ko, kā jau es minēju, izsauc šo seju aizsargu masku nēsāšanu. Ja saulaicīgi nenovērš šīs ādas problēmas, ko patiesībā sākotnēji var izdarīt kosmētiķis vai skaistumkopšanas speciālists kosmetoloģijā, šī problēma pāriet hroniskā problēmā, kur pēc tam ir ilgstoši ārstējama, jā, tātad cilvēkam ar šo problēmu jāsadzīvo visu mūžu. Tāpat visiem ļoti labi zināmās pumpas, ar kuras ir ne tikai jauniešiem problēmas, bet arī sievietēm, vīriešiem, jebkurā vecumā. Sākumā tā ir nevainīga pumpa, kas patiesībā pāriet nopietnā hroniski recidivējošā iekaisīgā slimībā aknu vulgāras, un ja to savulaicīgi nenovērš, ir šī ilgstošā medikamentozā ārstiešana, tās ir antibiotikas, kas nebūtu nav lētas, tie ir šie hormonālie preparāti, kā rezultātā cilvēkam paliek rētas uz visu mūžu, un ja mēs runājam par jauniešiem, tad ļoti bieži šī nevainīgā pumpa ir kā iemesls lielām psiholoģiskām problēmām, pat varētu minēt līdz pašnāvībai. Jā, tieši tāpat tuvojas pavasars, tuvojas saulīt, gribas teikt, ka mēs kosmētiķi, skaistumkopšanas speciālisti kosmetoloģijā esam tieši tie, kuri pamana šos aizdomīgos ādas jaunveidojumus un iedos saulaicīgi nepamana, respektīvi šīs aizdomīgās dzimumzīmes, ir varbūtība, jā, tātad ļaundabīgu ādas veidojumu attīstībai, jeb, kā mēs ikdienā sakam, tas ir ādas vēzis. Bez tam mēs netrīkstam aizmirst arī, ka tie klienti, kas griežas pie kosmētiķa skaistumkopšanas speciālistu kosmetoloģijā, mums ir vairāk vai mazāk kā pastāvīgie klienti, ar kuriem mēs strādājam. Reāli mēs varam sevi saukt par viņu uzticības personām.
Un nedrīkstam aizmirst, ka īpaši šajā laikā, kad valdība runā par sabiedrības iedzīvotāju mentālo stāvokli un ir gatava atkal izveidot darba grupas, ir gatava ieguldīt lielus līdzekļus sabiedrības mentālās veselības atveseļošanai, mēs to esam darījuši jau ilgus gadus. Tātad esam konsultējuši klientus gan par veselīgu uzturu, gan par veselīgu dzīvesveidu, gan par imunitātes stiprināšanu. Tāpat šobrīd mēs esam gatavi un varam to arī darīt, viņus pārliecināt par vakcināšanās nepieciešamību, jo es vēlreiz atkārtoju, mēs esam viņu uzticības personas. Tātad praktiski mēs nodarbojamies ar psihiskās veselības veicināšanu, psihoemocionālās spriedzes mazināšanu, kas ir tik nozīmīgs īpaši šajā periodā. Un nobeigumā, ko es vēl gribētu teikt, ka ir ļoti svarīgi atcerēties to, ka mūsu darbs tā nav tikai higiēna. Tās nav tikai higiēniskās procedūras. Tas ir vesels kopums, ar ko mēs mūsu sabiedrību patiesībā varam atvesļot, un tas ir tas, kas ir nepieciešams mūsdienās tieši imunitātes stiprināšanai. Tas man būtu īsumā viss. Sabīne, došu vārdu atkal tev. Jā, paldies, Renāte. Šobrīd es gribētu dot vārdu mūsu tiesības sargājošai pārstāvē, kas ir Zvērnāta advokāte Viktorija Jarkina. Lūdzu, Viktorija. Labrīt, godātie konferences dalībnieki. Jāsaka ar to, ka gribas pateikt lielu paldies Renātei un Sabinai par uzticību. Un man kā advokātam sniegt juridisku atbalstu šajā konkrētajā gadījumā ir tiešām liels gods un prieks. Ja mēs runājam par ierobežojumiem no juridiska viedokļa, tad ir jāiziet 4 soļu testu. Un šeit es gribētu uzsvert ierobežojuma mērķi, ierobežojuma pamatotību, vienlīdzību un taisnīgumu līdzīgajos apstākļos un līdzīgajiem profesijām. Un, protams, arī samērīgumu. Es tagad negribu diskutēt par to, vai neatceļot ierobežojumus būtu jāvērsas satversmes tiesa vai administratīvā tiesa, jo ministra kabineta rīkojums, kas uzliek attiecīgus ierobežojumus, ir uzskatams par administratīvu aktu, bet es vairāk gribētu uzsvērst pēc būtības. Un tagad īsumā par katru 4 soļu kritēriju varbūt tad es gribētu arī pastāstīt, kā advokāts mēs redzam konkrētu situāciju juridiski. Jāsaka, kāds tad attiecīgi ir bijis ierobežojuma mērķis? Un ierobežojuma mērķis konkrētā gadījumā ir bijis inficēšanās apkarošana vai mazināšana. Vai tika sasniegts attiecīgs mērķis, un tā ir publiska pieejama informācija, attiecīgs mērķis netika sasniegts. Inficēšana konkrētā gadījuma, neskatoties uz to, ka visa nozare ilgstoši faktiski bija ciet, tikai palielinājis. Kāds tam varētu būt iemesls? Protams, ka mums nav atbildes precīzi uz šo te jautājumu, bet viens no iemesliem varētu būt, ka nozare, un tas pārstāvi konkrētā gadījuma, bija spiesti iet pagrīdē. Tieši pagrīde, tur, kur nodrošināt higienisko un drošības prasību ievērošanu, ir vai nu ļoti grūti, vai nu neiespējami. Līdz ar to, papildus tam, ka sākotnējs ierobežojuma mērķis netika sasniegts, faktiski attiecīgs ierobežojums nonākt pretrunā ar sākotnējā ierobežojuma mērķi. Un mēs arī redzam, ka inficēšanas gadījuma ir būtiski palielinājušies. Nākamais jautājums ir, protams, pēc būtības runāt par ierobežojumu pamatotību. Un šeit, kā Renāte jau ļoti pareizi arī uzsvera, tā nozare, tie pakalpojumi un jomas ir visnotaļ plašas. Ir arī, ja mēs runājam par kosmetiķiem, tad attiecīgi mēs runājam par ārstniecības personām. Mēs runājam par tādiem pakalpojumiem, kuri faktiski no drošības un higienas apsvarumiem ir faktiski visdrošākie. Un es pat gribētu uzsvert, ka ja mēs runājam par kosmetiķu pakalpojumu sniegšanu, tad dotajā brīdī sniedzot šos pakalpojumus, tos ir iespējams iztenot pat drošāk nekā ģimenes ārsts
sniedz savus pakalpojumus ārstniecības iestādē. Ar ko tas ir saistīts? Tas ir saistīts ar to, ka ģimenes ārsta vienmēr arī ir medmasa, un ģimenes ārsta nevar pat nodrošināt pakalpojumu sniegšanu viens pret vienu. Savukārt, ja mēs runājam par konkrētiem pakalpojumiem kosmetoloģijā, tad, kā mēs to zinām no praksēs, šie pakalpojumi tiek sniegti viens pret vienu. Līdz ar ko, protams, ņemot vērā, ka neierobežojuma mērķis netika sasniegts, tad arī runot par ierobežojuma pamatotību, tas arī ir visnotaļ apstridams. Un šeit es arī gribētu uzsvert arī to, ko Renāte jau pateica. Piemēram, mēs runājam par kosmetologiem un par kosmetiķiem, kuras ir ārstniecības personas. Un salīdzināšanai, ka piemērs bija tāpat ārstniecības persona, kuras sniedz zobu higienas pakalpojumus. Kuriem pašreiz ir atļauts strādāt un netiek uzskatīts, ka tā ir nevajadzīgais pakalpojums, kaut gan tā arī ir tāpat, kā mēs runājam par pakalpojumu kosmetoloģiju profilaksē. Šeit jau veidojas tāds nelīdz tiesības un nevienlīdzības aspekts. Un mazliet paturpinot par nevienlīdzību, tad papildus nosauktiem pakalpojumiem zobu higiena, Renāta arī ļoti labi ilustratīvi vērs uzmanību uz to, ka faktiski tos pašus pakalpojumus, kurus tagad nevar sniegt kosmetoloģijas un kosmetiķas, ir iespējams sniegt ārstniecības iestādēs. Ar ko tad atšķiras ārstniecības iestādēs prasību ziņa? Vai tiešām ārstniecības iestādēs var šos attiecīgus pakalpojumus sniegt drošāk? Un juridiski gribētu vērst uzmanību, ka galvenā ārstniecības iestāžu atšķirība, ja mēs runāsim par kosmetoloģisku pakalpojumu sniegšanas ne ārstniecības iestādē, ir tualetes esamība, kaut gan katra kabineta ir galvenokārt arī tualets, un iespēja iekļūt cilvēkiem ar ierobežotām vajadzībām. Neviens, ne otrs neietekmē drošības un higienas prasību ievērošanu, ir tipiši, ja mēs runājam par pieeju cilvēkiem ar ierobežotām vajadzībām. Bet šeit es neaicinu valdību aizliegt sniegt pakalpojumus ārstniecības iestādēm un arī zobu higienistiem. Es vairāk gribētu vairs uzmanību uz to, ka faktiski šie pakalpojumi kaut kāda ziņa jau tiek sniegti, un tāpēc arī pastāv objektīvs pamats paplašināt šo pakalpojumu klastu. Nākamais un pēdējais pagaidām ir samērīgums. Vai attiecīgi ierobežojumi ir samērīgumi, un vai, teiksim, tas labums kopumā, ko sabiedrība iegūst no šiem ierobežojumiem, ir lielāks vai mazāks? Nu, apstākļos, kad sākotnējs ierobežojuma mērķis netika sasniegts, nu, tas jau īstenība ir absolūts pamats šo ierobežojumu atcelšanai. Ja mēs runāsim par otru samarīguma kritēriju, tad kāda tad īstenība ir atbalsta mehanizmi, kad nozara nestrādā? Nu, mēs ļoti labi dzirdējam, ka lielākā daļa no profesiju pārstāvēm šajā nozara ir sievietes, kuras ir pašnodarbinātās personas. Kuras saņēma 500 eiro. Neapšaubami, ka šāds atbalsts nav uzskatams par pieteikamu izdzīvošanai. Līdz ar ko neatceļot šos ierobežojumus, atstājot, kā ir, faktiski ne tikai tik sveicināta pagrīde, darbs pagrīde, bet arī sievietes tiks nostādītas faktiski uz izdzīvošanas sliekšņa. Kas konkrēta gadījuma nebūtu pieejams, pieļaujams. Un es gribētu arī vērst uzmanību uz to, ka atbilstoši mūsu satversmei katram ir tiesības uz darbu, katram ir tiesības uz atbilstošu atlicināšanu par savu darbu. Attiecīgi ierobežojumi, protams, vistiešākā veida konkrēta gadījuma ietekmē arī konstitucionālās tiesības. Un vērtot samarīgumu ir jāizvērtē, kā profesijas pārstāvju vajadzības, tā arī klientu vajadzības. Mēs šeit nerunājam tikai par nozares pārstāvēm, mēs arī runājam par cilvēkiem, kuriem ir vajadzīgi šie pakalpojumi, ir tipiši, ja mēs runājam par pakalpojumu kosmetoloģijā, bet ne tikai. Un, protams, kas vēl būtu jāvērš uz ko valdības uzmanība, ka
Neskatoties uz to, ka mums ārkārtējais stāvoklis tika izsludināts nu, jau pagājušā gada, nevienu brīdi netika lemts un netika atrasts mehanizmas, lai varētu faktiski kaut ko darīt ar esošiem nomas līgumiem. Un es šeit nerunāju tikai par skaistumkopšanas nozares pārstāvēm. Tas, kas ir jāpaturprātā, ka COVID-19 pēc esoša regulējuma nav uzskatams par force majeure apstākļiem. Un līdz ar ko papildus jau visam iepriekš teiktam, tagad tas izmaksas, kas ir saistīts ar telpu nomu, netiek risināts. Un faktiski tas ir atkarīgs vairāk uz iznomātāju, tā teikt, labu gribu. Bet tomēr šis arī ir juridisks jautājums, kas būtu jārisina kopā ar citiem. Tā kā es domāju, ka ja valdība neatceļas vai neparskatīšos ierobežojumus, tad juridiski ir pamats vērsties kā tiesa un, protams, ka mēs ļoti ceram arī uz pozitīvu rezultātu. Paldies. Paldies, Viktorija. Pirms es došu vārdu medijiem jautājumiem, es gribu vēl varbūt tās pamatot to, kāpēc tik ilgi nozara ir bijusi tik ļoti pacietīga. Jo mums, nu tas ir tāds arī tāds, varbūt tāds mazliet, kā saka, problēmas lūkšana garumā visu laiku tika noteikts kaut kāds datums, nu, ar kuru tad mēs varēsim sākt strādāt. Šobrīd mums šāda datuma vairs nav, jo ir noteikts kritērijs zaļais luksofors un 200 saslimušo gadījumu 100 tūkstošiem. Un nosakot šo kritēriju, es gribētu uzdot jautājumu mūsu valstī atbildīgajiem par šo kritēriju izvirzību. Noņemiet lūdzu mikrofonu kādam, kuram ir šobrīd ieslēgts. Rīga TV24 lūdzu. Par šo kritēriju. Šis kritērijs nav sasniedzams, ja mēs nemainam COVID testēšanas pamatprincipus. Pamatoši, ka pēc. Jo, ja mēs pieņemam pat, ja mūsu visa populācija būs 100% vakcinēta, tas neatceļ iespēju inficēties ar COVID-19. Vakcīna mūs var nodrošināt tikai un vienīgi pret smagiem saslimšanas gadījumiem. Līdz ar to mēs varam tikai nodrošināt, mēģināt, samazināt slimnīcas kapacitāti. Un vienīgais kritērijs, kas varētu būt, ja kādu ierobežojumu pamatā, ir tieši šie smagie saslimšanas gadījumi un slimnīcas kapacitāte. Un ja es kā ārstniecības persona esmu saņēmusi šo COVID-19 vakcīnu, tas nebūtu nenozīmē, ka es nevaru inficēt citus. Es uzskatu, ka es, būdama vakcinēta, tajā brīdī varu kļūt pat bīstamāka nevakcinētai sabiedrības daļai, jo es varu nezināt, ka es esmu inficēta, jo vakcīna man var nedot šos simptomus un smago slimības gaitu. Es viņu varu pārslimot viegli, bet tas nenozīmē, ka es viņu nevaru inficēt. Un šo faktoru es gribētu, lai valdība ņem vērā un maina šo COVID testēšanas principus, ņemot piemēram no citām valstīm, un kā kritēriju nosakot tiešām šo mūsu slimnīcas kapacitāti un smagos gadījumus. No manas puses tas būtu viss, un es domāju, ka mēs varam dot vārdu mēdījiem. Es redzu jau paceltas rociņas. Es atvainojos, es uzreiz neesmu pareizā secībā, bet nu, es domāju, ka mēs dosim vārdu visiem. Tā, es pirmo rociņu, ko es redzu. Es redzu Uldi Āboliņu. Lūdzu, Uldi. Sveicināt, labdien! Labdien. Skatoties jūsu prezentācijā, es lasu, ka 90% no nozarēs strādājošiem nesaņem vairāk par 500 eiro, bet vai gadījumā tā nav jūsu pašu vaina, ka jūs līdz šim neesat strādājuši tā, ka uzrādot visus ieņēmumus oficiāli, jo šobrīd tos 500 eiro jūs varat saņemt pat, ja jums ir vienkārši tikai patents,
un jūs neko neesat tur maksājuši. Vai gadījumā jūs šobrīd nesaņemat to, kā jūs līdz šim esat izturējušies pret nodokļu sistēmu? Jo, ja jūs būtu maksājuši nodokļus un uzrādījuši patiesos ieņēmumus, jūs varējāt saņemt arī šos maksimālos, nezinu, 1000 eiro. Paldies. Paldies par jautājumu. Es ļaušu atbildēt uz šo jautājumu Viktorijai no juridiskās skatpunktu kāds. Viktorija. Jā, paldies. Es domāju, ka faktiski svarīgi vērst uzmanību, ka patenti pilnīgi atļauts veids, kā nodokļu maksātājs maksā savus nodokļus. Līdz ar to, ja pašnodarbināta persona izvēlēs pilnīgi legitīmu veidu savu nodokļu maksāšanai, tas tagad vēlāk nevar būt kas sots, lai šī konkrēta persona neseņemtu atbilstošu pabalstu. Citādāk būtu, ja varētu pārmest, ka netika maksāti nodokļi vispār, un tad attiecīgi arī tam varētu būt arī cits risinājums. Un otra lieta, izskatot cauri pabalsta noteikumiem, provizoriski, ja mēs runājam par 1000 eiro, kas pagaidām ir maksimāla summa, tad galvenokārt pēc tiem kritērijiem man kā advokātam sanāk, ka tas vairāk ir uz sabiedrībām ar ierobežotu atbildību attiecināms. Bet es gribētu uzsvert, ka šajā nozare lielākā daļa ir pašnodarbinātās personas, kas arī ir pilnīgi atļauts. Tāpat kā arī es, kā Zvērinets advokāts, esmu pašnodarbinātā persona. Paldies. Bet es tomēr gribu papildināt, varbūt jūs nevis vienkārši jūs kā asociācijas vadītāji, varbūt jūs varat nokomentēt. Jūs tiešām varat godīgi pateikt, ka līdz šim skaistumkopšanas nozarē visi ir ļoti godīgi maksājuši nodokļus, un tāpēc jums ir tiesības prasīt arī šo pilnu mēru pabalstu, jo būsim godīgi skaistumkopšanas nozarē bija ar vien no tā, kur vits cīnījās pret neizsistēm čekiem un tam līdzīgi. Uz šo es atbildēšu šādi. Šī skaistumkopšanas nozares daļa, kas ir šī palēkā zona un kas nemaksāja nodokļus, viņi to turpina darīt arī tagad un turpinās darīt uz priekšu. Bet šobrīd mēs runājam par šo sabiedrībā redzamo daļu, kas ir bijusi legāla, kas ir reģistrējusi savus prakses un reģistrējusi savu darbību. Cieši tikai un vienīgi šī nozars daļa. Un es redzu, ka arī Renāte ir pacēlusi rocu un lūdzu Renāte, nu, tev arī ko pateikt atbildēt šo jautājumu. Šeit es pievienošos arī mūsu juristai un teikšu, ja valstī ir iespēja izvēlēties nodokļu maksāšanas veidu, tādu kā valsts piedāvā, un ja kāds no mūsu nozarē nodarbinātajiem šo veidu ir izvēlējies, dotajā brīdī mums nav tiesības viņu sodīt par to, ka viņš ir izvēlējies nepareizo veidu, neatbilstošo veidu, un kādam liekas, ka šis nodokļu maksāšanas veids varbūt neattaisno patiesos ienākumus. Tas ir viens. Otrs, ko es piebildīšu, jebkurā nozarē ir pelēkā zona, un baltā zona nav īsti saprotams, kāpēc īpaši mūsu skaistumkopšanas nozarē tik ļoti tiek nu, aizrādīts par to, ka mēs strādājam pelēkajā zonā, jo mēs kā asociācijas vairāk gadu garumā darījām visu iespējamo, lai šo pelēko zonu likvidētu. Kopā ar veselības inspekciju izveidojām reģistru, kur ir iespējams visiem skaistumkopšanas pakalpojumu sniedzējiem reģistrēties, kas nozīmē, ka viņu pakalpojumu sniegšana ir reģistrēta, viņi ir kontrolējami. Vairākārt mēs mēģinājām, jā, tātad arī kopā ar veselības inspekciju un slimību profilakses kontrolas centru organizēt šīs akcijas drošs pakalpojums, un starp citu šī akcija drošs pakalpojums notika arī pagājušajā gadā, pagājušajā vasarā, kad kopīgi mēs teicām, ka drošs pakalpojums, tas ir pakalpojums reģistrētajās iestādēs, noteikti pārbaudiet reģistru, kurā ir reģistrēts šis ārsniecības personas, un jums saņemsiet drošu pakalpojumu saņemot pretī čeku. Tā ir mana atbilde. Es došu vārdu Laumai Lastiņai no TVNet, es redzu, ka ir pacēlu trociņu. Jā, mans jautājums būs Ķerkenes kundzei. Tiesība eksperts Edgars Pastars ir diezgan skeptiski izteicies par izredzējumu uz lietas ierosināšanas atvērsmes tiesā. Kā jūs kā jurista vērtējat savas izredzes uz lietas ierosināšanu, iespējams arī uzvarēšanu šajā tiesā? Paldies. Paldies par jautājumu. Man liekas, ka es jau atbildēju, ka
paša sākumā, ka ministra kabineta rīkojums ir administratīvais akts. Un tā atcelšana vai pārsūdzēšana ir pakļauta administratīvai tiesai. Mans viedoklis, bet man vēl pagaidām nebija laika pienācīgi izpētīt, ka ierobežojuma atcelšana konkrētā gadījumā nav pakļauta satversmes tiesai. Bet tas vēl tā kā papildus pētams. Bet jebkurā gadījumā tas nenozīmē, ka nav tiesu aizsardzības līdzekļu, lai tomēr panākt savu tiesību aizsardzību. Un šeit es vairāk kā advokāts skatos uz administratīvo tiesu. Paldies. Paldies. Es redzu, ir pacelt rociņu ģirtam zirbulim. Jā, labdien. Jautājums arī droši vien Rensons kundzei pēc valsts ieņēmuma dienesta jaunākajiem datiem. Šobrīd aptuveni 4000 no aptuveni 9000 nozarē strādājušie ir saņēmuši dikstāts pabalstu. Tātad mazāk nekā puse, kā jūs to skaidrot, vai pārējie tiek noraidīti, vai viņi nepiesakās, ja nepiesakās, kādēļ nepiesakās? Paldies par jautājumu. Šeit man... Ko es varu teikt? Jums ir precīzāki dati nekā man. Mans minējums var būt tikai, nu, kā minējums, kāpēc nozarei nodarbinātie nepiesakās šim atbalstam. Viens no tiem ir rūgtā pieredze pavasarī. Cilvēkiem ir tā saucamā atmiņa, kura neļauj viņam tātad darīt to, ja viņš kādreiz ir kļūdījies. Pavasarī bija ne tikai pašnodarbinātie, kuri pieteicās, bet arī bija tātad uzņēmēji, kuri pieteicās šim atbalstam. Un ņemot vērā to, ka viņiem tika likts atmaksāt atpakaļ, viņi vairs nepiesakās. Tas ir viens. Otrs, arī šī komunikācija, mēs viennozīmīgi vēlreiz pats pateicībā Jānim Reiram kopā ar valsts ieņēmuma dienestu šobrīd organizējām šos seminārus, lai izskaidrot, lai paskaidrot, kā to darīt, bet arī acīm redzot, vai nu kāds nav sapratis, vai arī no valsts ieņēmuma dienestu puses vēl joprojām man pagājušajā nedēļā ienāca ziņojums par to, ka arī tur ir tomēr darbinieki, kas nesaprot un nepareizi paskaidro mūsu nozarē nodarbinātajiem, un šāda informācija izplatās ļoti ātri. Tātad šī ir šī gadu gaitā izveidojusies, varētu teikt, sliktā pieredze komunikācijā ar valsts ieņēmuma dienestu. Un es jau vairāk kārt es teikusi, ka ir ļoti slikti, ka valsts ieņēmuma dienests, kur pienākums ir iekasēt nodokļus, ir izveidojis tādu policejisku nostāju. Nepatīkama komunikācija, nevēlama komunikācija. Ja viņš šo komunikācijas veidu mainītu, kļūtu par draugiem, izskaidrot, atbalstīt, es domāju, ka valsts būtu tikai ieguvēja. Ja, jo no tā, no kura mēs baidamies, mēs vienmēr izvairīsimies. Un kā es saku, ja man nav skaidrs, man nav daudz, kas nesaprotams, tad es to nedaru vispār. Es ceru, ka es jums atbildēju. Jā, es redzu Launas Lazdiņas roku. Jā, man būs to viens jautājums Rensons kundzei. Sakiet, sociālajos tīklos ir aprakstīti vairāki gadījumi, it kā baumas, ne baumas, par... situācijā, kad pie skaistuma kopšanas pakalpojumu sniedzējiem, kas strādā šobrīd pagrīdē, ierodās, piemēram, valsts policijas pārstāvi, vidu pārstāvi, saņem pakalpojumu un tikai pēc tam atklāja, ka viņi pārstāv šīs te iestādes. Vai tā ir patiesība, vai jums ir informācija par šādiem gadījumiem? Paldies! Personīgi man pašai nav šāda informācija. Man ir tieši tāpat, kā jums ir bauma līmenī, kad ir šie kontrolas mehānismi, bet es vēlreiz gribu tikai bilst un vērst uzmanību tam, ka šo, ko jūs minējāt kā tādu negatīvu pieredzi, mēs varētu attiecināt uz tiem jaunajiem noteikumiem, ko grasās mūsu valdība pieņemt, ka es domāju, nav iespējams izdalīt prioritārus un mazāk svarīgas manipulācijas skaistuma kopšanā. Jā, tātad, jo kurš tad to uzraudzīs? Kurš būs tas un ar kādām metodēm to spējas pārbaudīt? Jo uz doto brīdi, kā jūs minējāt, ierodās, lai kaut ko pārbaudītu, tur jums, protams, ir jājautā mūsu juristei, jā, tātad Jakvins kundzei par to, kad, kā tas varētu notikt, jo
Vēlreiz atkārtoju, ja mums ir ļauts legāli strādāt, tad tā ir legāli reģistrēta skaistuma kopšanas pakalpojuma vieta, kuru var nākt un pārbaudīt, kurā tiešām tiek sniegti droši skaistuma kopšanas pakalpojumi. Ja tie notiek nelegāli, tad man ir grūti jums teikt, kā to ir iespējams pārbaudīt. Jā, varbūt tikai ar policiju, varbūt vēl kaut kā, bet nu, domāju, ka tas vairs nav ne droši, ne iespējami. Un šī policejiskā attieksme, es domāju, ka mēs visi esam noguruši. Un demokrātiskā valstī tikai ar sodīšanu, nu, tā nav pārvalde. Vai es jums atbildēju? Jā, paldies. Es šobrīd pacelts rociņas neredzu, bet čatā ir jautājums, uz kuru es lūkšu nokomentēt Viktoriju. Jautājumu uzdod, tā es tikai mazliet neredzu. Tā, jautājumu uzdod Baiva Krastiņa. Latvijas tirgotāju asociācijas prezidents bija minējis, ka tiesā varētu vērsties kopā ar skatnokošanas nozars asociācijām un Latvijas restorānu biedrību. Paziņojumi par vēršanos tiesā bija izplatījušas skaistumkopšanas nozars asociācijas pašas, kurš tad varētu būt tas brīdis, kad zināsiet vai, kurā un ar ko iesiet tiesā? Nu, paldies, bet es domāju, ka ņemat vērā, ka es nebijuši paziņojuma izplatītais, man to grūti komentēt. Nu, bet attiecībā uz konkrētu nozaru un tas pārstāvjumu, tad neapšaubāmi ņemat vērā, ka kaut kāda veida ir arī pretimnākšana izradīta no ministrijiem. Protams, ka mēs, tā skaitā arī es, ka advokāti ļoti ceru, ka sanāks atrast kompromisu bez tiesāšanas. Līdz ar ko, protams, ka mēs visi gaidām ministra kabineta sēdē rīt vai ceturtdien lemto, lai tālāk, protams, mēs varētu spriest, ko tad mēs darām. Jo nevienam nav vajadzīga lieka tiesāšanas, ja, protams, ir iespējams panākt taisnīgu rezultātu. Ja tieši aizkarums paliks tāda līmenī, kā ir, tad, protams, mēs attiecīgi arī vēršasimies tiesā. Ines Jansone, lūdzu. Labdien, esmu Ines Jansone, runāju manikīru speciālistu vārdā un vēlamies paust atbalstu. Atbalstu Sabīnai un Renātei, arī mūs skar visi šie aizliegumi, tāpēc mēs vismaz vārdiski pievienojamies jūsu prasībām par, arī par tā kā sociālā atbalsta paaugstināšanu. Un tāpat tās aicinam arī valdību izvērtēt tomēr šo te pakalpojumu dalīšanu, tīri arī no ekonomiskā aspekta. Tāpat arī mēs paredzam, ka man ir speciālists savā nozarē, tomēr nozarē tādu lēnu atvesaļošanos, lēnu atjaunošanos. Līdz ar to, tieksim, uztraukumu par to, kad klientu plūsma būtu neregulējuma, mēs neredzam kā pamatot. Halo, halo. Jā. Tāds bija mūsu komentārs. Jā. Paldies jums. Paldies, Ines. Es redzu, ka ir arī Ulds Aboliņš pacēlis rūpni. Jā, vēlējos saprast, jūs esat rēķinājuši, nu, cik, teiksim, mēnesī tad būtu tas kopējā summa, ja jūs vēlētos saņemt šos 1200 eiro dikstāvs pabalstu, cik tas uz nozari būtu mēnesī? Jūs domājat, ja šis Nu, ja valdība iznot jūsu prasību paaugstināt uz 1200 jūsu nozarei piemērot, un tad cik tas varētu, cik cilvēki, ja jūs sakat, ka 90% no nozares šobrīd saņem šo mazo summu, un ja šie 90% saņem šos 1200, cik tas mēnesī varētu tad būt, jūs prāt, esat rēķinājuši? No valsts budžeta jūs domājat? Jā, jā. Nu, tad tas ir vienkārši jāsarēķina matemātiski, es tā neesmu rēķinājis, bet ja mēs pēc vidu datiem zinām, kad reģistrējušās ir apmēram 9000 personas, tad nu, matemātiski var izrēķināt. Šādu summu, nu, cik tas uzreiz nāk no valsts budžeta, nevar jums pateikt. Es neesmu skaitījis kopā. Renāta, tu gribēji piebilst ko? Mm.
Es par šiem atbalstiem tikai gribēju piezīmēt to, ka uz doto brīdi mēs jau neprasam šos atbalstus. Mēs vairāk prasam, mēģinam pārliecināt sabiedrību par to, ka mēs esam gatavi strādāt, ka mēs esam gatavi sniegt šos drošos pakalpojumus. Un nebūt šis atbalsts arī to, ko jūs nu pat minējāt, robu valsts budžetā, ko jūsu prāt mēs gatavojamies iegriezt. Tas nav mūsu mērķis. Nebūt nav mūsu mērķis, mums ir jāsaprot, ka arī šī atveseļošanās mūsu nozarei, ja arī šodien, rīt vai parīt, mūsu nozarei tiks atļauts strādāt, atveseļošanās nenotiks uzreiz, ir izkropļot konkurence. Tie, kas ir aizgājuši pagrīdē, viņi atpakaļ tik ātri neatgriezīsies. Respektīvi, mums atkal nāksies no jauna pielikt maksimāli visus pūliņus, lai mūsu nozare, pakalpojumu nozare, es nerunāju par, es jau jums pirmīt minēju, tā ir vesela industrija, lai tieši pakalpojumus padarītu legālus, lai viņi atkal normālā kārtībā varētu strādāt, jo uz doto brīdi es uzskatu, ka konkurence ir konkrēti izkropļot, jo es vēlreiz atgādināšu, ignorējot un apējot ministra kabineta rīkojumu par skaistumkopšanas pakalpojumu sniegšanas liegumu, ārstniecības iestādes viņus turpina sniegt. Ko tas nozīmē? Ka tie skaistumkopšanas pakalpojumu sniedzēji, kuri patiešām legāli ir reģistrējuši savu pakalpojumu sniegšanu, viņi ir maksājuši nodokļus vienalga, cik lielus, ja ir valsts mums piedāvājuši šādu nodokļu maksāšanas režīmu, tad mēs viņu arī izmantojam atkarībā no savām spējām un iespējām, respektīvi gribam atjaunot šo darbību. Pretējā gadījumā mēs pieprasām, tātad palielināt šo atbalstu mūsu nozarē strādājošiem. Jo šobrīd jau vairs neiet runa par to, vai kādam vajag šos pakalpojumus vai nevajag pakalpojumus, bet iet runa par sievietēm, kas ir nodarbinātas nozarē, par viņu izdzīvošanu. Par to šobrīd ir stāsts. Paldies. Jā, paldies, Renāte. Es vairāk paceltas rociņas neredzu. Ilze grib ko teikt? Ilze Voldraha? Vēlējās ko teikt? Jā, paldies. Paldies, Sabīna. Es vairāk pārstāvu, protams, frizieru pasauli un klausoties šodienas konferences, paldies patiešām kolēģi, ko jūs darat un paldies par atbalstu un paldies arī mediju jautājumiem. Bet kas man būtu tīri personīgi piedaloties šajā konferencē un klausoties, man ir mazliet žēl tas, ka valdība tā īsti nemaz nav ieklausījušies un iedziļinājušies vai pat lasījuši šos te mūsu iesniegtos, kā mēs šos instrumentus, kā mēs strādājam un kā mēs nodrošinām šo te drošo vidu salonos. Un es domāju, ka ja, piemēram, nākotnē tiek lēmti par kaut kādiem pakalpojumiem, kas varētu būt atļauti, tad tiem ir patiešām jābūt caurspīdīgiem un pāredzamiem. Un mēs jau pagājušajā gadu martā izveidojām šo te stingro klientu anketēšanu, kontroli, laiki, precīzi ierašanās salonos. Tāpat tās tika noņemti dzērienu servisi, prese tika noņemta. Vienkārši, lai cilvēks justos droši, uzlikta šīs te plasmas sienas starp klientiem, kur nevar nodrošināt attiecīgi šos te metrus. Es gribētu lūgt vairāk patiešām iedziļināties un ieklausīties, izlasīt patiešām, kā mēs sniedzam šos te pakalpojumus. Un arī mēs esam cilvēki, un arī mums pašiem ir tieši tāpat mēs esam sabijušies no šīta vīrusa, kā vispārējā, domāju, publika, un tieši tāpat arī sevi gribam pasargāt un sniegt šos te drošos pakalpojumus. Un es domāju, ka būtu ļoti, ļoti patīkami, ja patiešām tas pats Pavļuta kungs iedziļinātos varbūt šajos te normatīvos, kas ir izveidot dezinfekcijas pasākumos. Un nākamais, ar ko es patiešām ļoti skumīgi gribētu nobeigt šo, te visas, es domāju, frizieru vārdā ir tas, ka ir muļķīgi Facebookā no SPK centra likt šādus postus, ka paldies, ka griez matus mājās, pat ja tev nesanāk. Šis ir muļķīgi mazliet, tas ir kā spļāviens sejā. Paldies!
Paldies, Ilze. Es domāju, ka tas, ko pateica Ilze, ir, jā, tas ir tas, kā mēs dzīvojam, tas ir tas, kā mēs jūtamies. Un es tiešām aicinu rītdienas ministru kabineta sēdē valdību pieņemt pareizus lēmumus. Un, ja vairāk nav jautājumus, tad teikt paldies visiem, kas piedalījās, kas runāja, kas uzdeva jautājumus. Un, ja vairāk jautājumu nav, mēs varētu beigt šo preses konferenci šodien. Paldies!